Kopumā patēriņa cenas oktobrī, salīdzinot ar situāciju pirms gada, pieauga par 2,1%. Aptaujātie iedzīvotāji norāda, ka to visvairāk jūt pērkot pārtiku, medikamentus un norēķinoties par komunālajiem pakalpojumiem. Piena produkti arī ļoti, ļoti dārgi ir visos veikalos, pat ļoti dārgi ir. Jā, jā. Nu, un arī medikamenti arī ļoti dārgi aptiekās. Man pensija tikai 350 eiro un man ir, nu, zāles. Ja nebūtu bērni, tad nekā. Gaļa, man liekas, ir daudziem cilvēkiem diezgan pieprasīts produkts, un uz viņiem ir gan jau ko uzcēlusies cena. Tas pats, man liekas, ar to pašu apkuri ir diezgan krasi, man liekas. Vairāk aptaujātie arī neslēpi, ka vairs nevar atļauties nopirkt to, kas patiešām nepieciešams vai kārojas. Lasi un mēnts, protams, es nevaru atļaut. Tā kaut kā. Tos jūs vairs neēdat, ja? Tikpat kā nē. Piemēram, es launas tupeles nevaru nopirkt, man nesanāk. Man jāiet ir, zin, kaut kur, kaut kādās humpalās pirkt. Uz ko jūs tieši mēģināt varbūt ekonomēt? Uz vēda ar rēķinu. Pārsvarā ņemam tikai visu nepieciešamo. Nekā lieka nav, tikai visu nepieciešamāko, lai varētu izdzīvot. Iedzīvotājs stāst, ka mēģina taupīt retāk pērkot jaunu apģērbu, mazāk naudas atvēlot izklēdē, kā arī rūpīgāk plānojot ēdienreizes. Arī dārga elektrība ir, vai ne? Skatos, kad ir tās atlaides elektrībai, vai ne? Nu, tad es mazgāju drēbes pārsvarā. Kaut kā mēģinu iekonomēt, mēģinu pirkt kaut kādas akcijas piedāvājumus vairāk, vai nu, tā kaut kā mēģinu sabalansēt visus tos izdevumus. Pirkt produktus vairāk kaut kādam ilgtermiņam arī, uz kaut kādiem, nu, sauso pārtiku, piemēram, kas reiz tā kā iekonomētu. Es kefīru nepērku pakās, es pērku. Plasmas maisiņos, viņš ir divreiz lētāks. Centrālā statistikas pārvalde publicējas datus, ka no šī gada pavasara patēriņa cenu kāpums ir palēninājies un šobrīd mēneša griezumā uzrāda 0,4% deflāciju. Tomēr pēc iedzīvotāja paustā noprotams, ka savos ikdienas tēriņos viņi to pagaidām neizjūt. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzemes sadarbībā ar Latgales reģionālo televīziju un Zemgales reģionālo televīziju.